Uz ārkārtas sēdi šodien pulcējās arī Salacgrīvas novada dome, lai lemtu par dzelzceļa līnijas Rail Baltica trases novietojumu. Apzīmējumi C5 vai B22 visticamāk vairumam Latvijas iedzīvotāji neko neizsaka, bet salacgrīviešiem gan. C5 ir trases variants, kas apmierina vietējos, bet šķērso aizsargājumās dabas teritorijas. Tāpēc īstenot varētu nākties maršrutu B22, kas šķērso samērā daudz lauksaimniecības zemes un daudzām maisaimniecības neesot izdevīgs. Un šobrīd tieši raidē no vietas, kur salacgrīvieši vēlas redzēt vilciena sliedes, mums pievienojas Salacgrīvas novada domas priekšsēdētājs Dagns Straubergs. Labvakar, sakiet, kā tad šodien noslēdzās domas ārkārtas sēde un kādu lēmumu tika pieņemti? Labvakar! Tātad šodien domas sēde vienbalsīgi nobalsoja, ka mums B22 nav pieņemams, un mēs kā jau pašā Rail Baltica procesā, kad tas tika uzsākts, aicinām uz sarunām, lai kopīgi ar pašvaldību, ar darba grupu, ar iedzīvotājiem tomēr vēlreiz skatīt jautājumu par C5, kas patiesības sakot netika radīts kaut kur ķēķī, bet gan kopā ar ekspertiem, kas tika izstrādāts un sabiedrība, kur atrada šo te kopīgo viedokli. Un tad varbūt simboliski mēs esam tajā vietā, kur ir pat šaurākā Natura 2000 teritorija, kas ir apmēram 60 metru, jau jūs redzat to mežiņu, tā vairs nav šī teritorija, kas acīm redzot ir bijusi tā teritoriāli mazvērtīgākā, un tad ir tas jautājums, vai tiešām tā birokrātija un formalitātes, kas ir formālā pieeja, kas ir šinī gadījumā, vai tā ir tā, kur tiešām cilvēks spēkiem, tas, ko cilvēks kādreiz pats ir radījis, nevar pagriezt atpakaļ, jo pat runājot ar vidas ekspertiem, viņi atzīst, ka šis te piedātais B22 nodarīs pat līdzvērtīgu ļaunumu, kā teiksim, konkrēt šī vieta. Bet sakiet, cik tā pašvaldība ir gatava cīnīties tieši par šī varianta realizāciju? Nu, pašvaldība, tātad, kā mēs sakam, gan pašvaldība, gan iedzīvotājiem, mēs ticam šai lietai, mums vienkārši to procesu paziņo, ka tas ir sarežģīts un neviens īstenībā negrib īsti krāmēties. Mēs esam gatavi nevis cīnīties, bet sadarboties. Mēs esam gatavi runāt arī ar Eiropas atbildīgajām institucijām, lai konsultētos par šo situāciju vai tiešām, jo mēs pilnīgi dabā redzam, mēs redzam tiešām reāli dabā, ka salīdzinot šīs vietas, nu, es gan neesmu biologs, bet nenodar dabai kaitējumu. Un visvairāk varbūt arī sāp tas, kas plašs saziņas līdzekļos jau ir izskanējis no RB Latvija, ka pašvaldība kavē kaut kādas lielos procesus. Patiesību sakot, mums bija visu laiku pārliecība, ka mēs kopīgi ejam par šo vienoto procesu, un tad pēkšņi parādījās variants, kur mēs nekad nebijām atbalstījuši pašvaldību, tāpēc arī tik sasaukt iedzīvotāji sanāksim, lai šo jautājumu apspriest, tā kā mēs aicinām sadarboties, lai atrast labāko risinājumu. Un ja vēl izskan jautājums, ka mēs nerūpējamies par vidi, tad ir jāsaka tā, Salacgrīvas novads, es šodien arī prezentēju visu darbus, ka mēs kā zaļais novads, kas vienīgā Latvijā ir pieņēmis lēmumu par zaļā novada deklarāciju un daudz izdarījuši, daudz jaunas tehnoloģijas tieši pie mums ir radītas. Mums ir pēdējie darbi, ko mēs esam darījuši, ir bioloģiskai lauksaimniecībai devuši nodokuļu atlaidi, lai mazāk piesārņot ne tikai mūsu fekālo kanalizāciju iedzīvotāju, bet arī lauksaimniecības. Un tas mazliet šķiet, ka tu var rūpēties, kā rūpēties, vienmēr kaut kā pārmetīs, atdevusies pret formalitātēm, un tiešām vai cilvēki paši tad nevar beigās labot to, kas varbūt iepriekš ir bijusi kļūda, nevis tas, kas kādreiz ir noteikts, un nereiķināties neko, tikai skatīties papīros.